kad ieskai nupļautā zolē, jis nozīd leidzīgi pūčēju uz laukā, bet kunga žālsirdība pastov melžu melžus, ko ar tīm, kas jo beistās. Tā izsveigi pēstēšanā nok no dīvā. Lasēm su svātu apustuļa povula pirmos viestuļas korintīšanu. Broļi, Kristus ir augšām cielīs numurūņim, izskai pirmais numurušajim, jo caur cilvēku noce nove, caur cilvēku augšām ceļšanos numurušajim. Kai visi mieres todumā, tai visi otkon kļūst dzēvi Kristū, tumā ar kotras pēc savas kortas. Uz pirms Kristus, to tī, kas pīd ar Kristum, jo atmūkšanas dīnā, pēc tam nogas gols, kod jis nūdūs valstēbu dīvam un tāvam. Bet jām pīzenok valdēt, cikom, jo īnaidnīki būs nūlikti par pamesli jau kojom, bet kai pādējais īnaidnīks tiks satrīkta nove. Tī ir svātu rokstu vordi. Kungs, lai ir ar jums. Kungs ir ar tevi. Lasējums no Jēzus Kristus evaņģēlija, uzrakstējis svātais Joans. Uzdīvam. Timā laikā Jēzus sacējās saviem mocekļiem. Lai jūsu sirdis nesabējas, jūs ticat uz Dīvu, ticat arī man. Un ar tāva mojos mojūkļu ir daudz. Ja tā ir nebūtu, vai tad es būtu sacējis, ka eju sagatavot jums vītu? Kad es aizīšu un sagatavošu jums vītu, es nokšu atkal atpakaļ un paimšu jūs sev leidzu, lai tur, kur es esmu, būtu arī jūs. Un jūs zināt ceļu, uz kurīni es eju. Tu mums sacēji, jā, kungs, mēs nezinām, uz kurīni tu eji. Kad tad mēs varam zinot ceļu? Ja es jau atbildēju, es esmu ceļš, patīsēba un dzīvēba. Neviens nenonok pie tava citaidi, kā ir tikai caur mani. Tie ir svātu rokstu vordi. Slāva Kristum! Mūsu Kristu, šajā dienā esam pulcējušies šeit, kopsātā. Un kopsātā mums katram ir arī tāda mīļa vīta, uz kurīni mums dotīs, jo lūk šeit atdusas mūsu tuvī un mīlī. Tavs mote, rosvai mūsa, dzēvis draugs, tūs cilvēks. Kopsāta mūs aicināja nevien tikai izteikt lūkšanu, lūzoties par mirušajiem, bet arī aicināja mūs katru pajautot sev, vai es ticu tam, ko es šodien lūdzu par saviem mirušajiem, proti mūžēgai dzīvei. Un kāda ir mana ticēba mūžēgai dzīvei? Vai mana dzēve par to rīcino? Vai tu, kā es dzēvoju? Ko es daru? Kā veidoju attīcēbas?
vai tis mani ved pretī mūžīgai dzīvei. Senajā Rūmā ir kaida kopsāta, ļoti vaca kopsāta. Kad pa šo kopsātu var īt īkšā, tad ir joizīt sauri vortim. Un brūti vorti ir veidoti kai arka, un viens vortim ir novietota četras skulptūras. Un šo četras skulptūras viestei kaidu dūmu. Un brūti teik attāloti četri cilvēki. Un pirmais cilvēks teik attālots cilvēks, kas dūmoja. Un tis viestei, lai mēs neaizmirstu mūsu mirušos. Jo cik bīši vien, mēs atcerāmies par mirušajiem, vai nu kopsvātā, bet esam kopusvātkūs. Cik bīši vien cilvēks aizmirst tūs, ar kuriem bija saisteita, jo dzīve. Paīt godi, paīt vairoki godu desmiti, un šī cilvēks, kas vēl leidzās, ir aizmirsts. Tupies šajā pirmo skulptūra viers kopu vortiem senajā Rūmā atgodinoja neaizmirsti mirušos. Dūmoja par ģim, atcerīs par ģim. Kai otro skulptūra viestei par lūkšanu. Proti, cilvēks teik attālots, kas ir saļicis rūkas lūkšanai. Proti lūgtīs par mirušajiem. Nevien tikai par jiem atcerieties un dūmot, bet izdarāt arī jūs labā, dvieseles labā, kaidu šo garīgu pakalpojumu. Un tas ir lūgšana. Tāpat kā šodien mēs esam šeit pulcējušies, lai lūgtos par mūsu mirušajiem. Lūk, tas ir mierķis, ko pēc esam šeit, šajā kopsātā. Lūkšana. Lūkšana saliktos rūkās. Lūkšana, kas ir veltēta par mirušajiem. Svāto mise, kas ir šodien šeit kopsātā, visskaistoko lūkšana, Eukaristija, kas tiek veltēta par dvieseļiem. Lūk ūtra šeit skulptūra viestei par lūkšanu. Turpretī trešo skulptūra, kas ir viens vortiem, viestē par cilvēku, kas ir pacielis obas rūkas delnas, proti pretī dabasi. Un šai skulptūra viestē, ka ir jopurei. Jopurei par mirušajiem, par dvieseļiem, proti tie upuri, kas mūsu dzīvē ir. Tas ir mūsu grūtības, varbūt tos būtu slimības arī. Tāpat arī citi lieloki vai mozoki upurējuši, ko mēs teikam aicinoti veltēt par mirušajiem. Un tas ir labs jautājums, vai tu mēs prūtām, ja cik bieži vien mūs zina cilvēks, kas saskarās ar grūtībām vai ar kaidu slimību, izsok gaustīs un teikt, kopies tas man, kopies tas manā dzīvē noteikti. Un neierauga var teikt šo grūtēbu svietēgu upura nūzēju. Lūk, upurā. Upurāt par mirušajiem. Var teikt tos kristeņus, ko mēs savā dzīves ceļā nesam, pīdzēvojam. Un tāpat arī upurāt arī visskaistoku dovanu, ko mēs varam, te ir svāto misi. Šeit trešo skulptūra mums aicināja, kad pēdējo reizi lūk, es veju dīvnamā, pieteicu prīsteram svāto misi. Kad es piedalēju uz svātajā misē, kas bija veltēta par manim mirušajiem, pīgoju pie grāksildzes, tāpat arī šajā nūtūmā pieņēmu svātu komuniju. Lūk, šai trešo skulptūra tieši par to mums šodien aicināja atcerieties. Un ja nāsam izdarējuši, tad tu paveik, tad tu izdarēji. Kai ceturto skulptūra te viestē par cilvēku, kas siež.
Un šis sādušais cilvēks ar pirkstu ir pieskorīts lūpām. Un tai viestei, ja mēs gribam par mirušajiem kaut ko runot, tad lai runājam tu labu. Un arī tikai runot tu labu, bet arī neaizmirst tu labu, ko mirušajiem mums ir mocējuši. Tāvs vai mote, brojts vai mosa, kas ir bējuši mūsu dzēves ceļā, vai tī būtu arī vecvecoķi, kas daudziem no mūsiem arī ir mocējuši potareņus, kas kopā ar mūsiem ir lūgušīs, kas ir veidojuši mūsu garīgo, mūsu ticēbas dzīvi. Lūk, dorgie Kristum ticēģi, arī šodien, kad esam šeit kopsātā, arī mēs varam jautot katrs, vai nesam atmatuši tū lobu, ko maruši mūsim ir devuši, ko jī mūsim ir mocējuši, ko jī mūsim ir skūlojuši. Vai varbūt tis daudz, kas ir atmasts, tis lobais, un to vītā īnop varbūt kaut kas ļauns, griecējs. Lūk šos četras dūmas, ko mūsim viestēk apsāta, un proti aicinoj mirušī, jūs neaizmirst, par tiem lūgtīs, par jiem upurēt un runot labu. Neatmest to labu, ko jī ir mocējuši. Tepat arī šodien klausēmīs arī svāto rakstu vārdus, proti evaņģēliju uzrakstējis svātais Joens. Un mēs dzirdējām, ja es teiktos vārdus, lai tur, kura es esu, būtu arī jūs. Proti Jēzus mums katram soka, lai tur, kur es esu, būtu arī jūs. Jēzus to grib. Un Jēzus ir paveicis visu, lai mēs būtu tur, kur jis bija. Mēs katrs varam pajautot šodien sev, vai es to gribu. Un napīteikt tikai ar vārdiem, es gribu. Bet vai dzēve mūsu par to līdzināja? Vai mūsu dzēve līdzināja par to, uz ko Jēzus mūs šodien aicināja caur svātajiem rakstiem? Lai tur, kur es esmu, būtu arī jūs. Lūk, dorgie Kristum ticēģi, raudzēsimies arī mēs savā dzēvē, kā te līdzināja par mūžēgu dzēvi. Jo bijuši vien, kad nokas pavadēt pēdējā gaitā, mirušos. Bieži vien var dzirdēt, ka cilvēks izsaka. Nu tagad, jo dzēvē soksīs mūžēgo dzēve, būs daudz labo, vīglo. Bet mūžēgo dzēve īsokas jau ar mūsu dzimšanu. Mūžēgo dzēve īsokas šeit, virs zemes. Un tā, kā mēs dzēvojam, tas līdzunoja pretī, kam mēs virzāmies, pretī, kam mēs ejam. Kāds autors savos pordumos par novi, par mūžēbu raksta šaidi. Cilvēks, kas napazina dīvu šeit vieras zemes, cilvēks, kas napmeklēja bazneiciņu, kas nalūdzās, vai šeit cilvēks varēs satikt dīvu mūžēbā? Loģiski domājot, mēs varētu teikt, ka nav. Lūk šeit dzēve mūsim ir dūta, lai sastaptu dīvu, lai jū īpazētu, var teikt, lai ar jū draudzietos. Tāpēc arī svātī raksti mūsim viestei, napīteik vien teikt, kungs, kungs, bet ir jū īpazēst, ko dīvs grib. Jo var gadēties, ka svātī raksti viestei, kad nososimies dīva priekšā, varbūt arī uz mūsiem attīksīs vordi, ko saka Jēzus. Es tevi nepazēstu, es tevi nezinu. Cik skarbi vordi, bet es rīcināju, kā ir bijusi dzēve, ka tu nāsi īpazinis Dīvu. Mēs ar to katrs šodien raudzēsimies, kā mēs ejam šo ceļu pretī mūžēgai dzēvē, kā es dzēvoju tu dzēvi, kas ir īsokusēs šeit, virs zemes, un kas mani bet pretī mūžēbā. Svētais Augustīns novis saļeidzunoja,
ar skolotāju. Kanove ir labs skolotājs, kas mūs katru moca, veidoja, pamudināja. Un šis skolotājs Nove noroda uz savas mocēbas nopietnēm. Tos diploms ir raksteits visos valūdos, un tos mocēbu sūls ir izveidots visā pasaulē. Un te ir kopsā, kopu kūpeņa. Lūk, Noves sūls tas ir. Lūk, topiec arī kopsāta mūsim šodien arī moca. Moca par mūžēbu, moca par dvieseli, moca, kā jau teicu, un aizmiest šo četras rītas, kas ir joaizsanoja mūsu dzēvē. Un aizmiest mirušūs, par jiem lūgtīs upurie, paimt lobū, teikt lobū, un raudzētīs, kā es dzēvēju, vai es gribu būt kopā ar Dīvu. Lai mana dzēve par to līdzinām, šodien kotris, lai to apzināmīs, un pretī mūžēbai tīcamīs. Āmen. Vīnosimīs kūpējā lūkšanā divišķējs pesteitoja, kas esi nocis navas cilvēku stīsot, bet gontūs izglobt, mēs lūdzam par šeit apglobotajiem varakļonu kopūs atdusas, kas šeit mūsu tuvinīgi par jūdu vieselēm. Mēs tevi lūdzam, kungs un dīvs. Kungs Jēzu, kas saviem ticēgiem esi apsūlījis mūžēgu dzēvi, mēs lūdzam par visom ģimenēm, kuras atdusas šimā kopsātā, dovojīm dabas uz svātlaimi. Mēs tevi lūdzam, kungs un dievs. Kungs, kas esi sacījuši munatāva mojos mojūkļu ir daudz, mēs lūdzam par mirušajiem draudzes lūcekļiem, mūsu tuvinīkim, pīņem jūs visus savus mojūkļus. Mēs tevi lūdzam, kungs un dievs. Vislabais pesteitoja, kas apžāloja griecinīku pie Krista, un īvedīju paradīzē mēs lūdzam par visiem ticēgajiem, kas aizīt mūžēbā, pasorgoju jūs nu pazušanas brīsmam. Mēs tevi lūdzam, kungs un dievs. Kungs Jezu, kas caur savu apustuļies ir sacījuši, lūdzatīs cits par citu, lai jūs sasniegtu pesteišanu, mēs lūdzam par visiem tavas baznīcas bārdiem izlopjūt vieseles mūžēgai dzeivei. Mēs tevi lūdzam, kungs un dievs. Lūdzam tevi, kungs dievs, dovai mīru pasaulē, mīru tur, kur karoj, īpaši gan Ukrainā, gan arī Irākā un Gazas jūslā, visu tur, kur karoj, kur cilvēku paceļ īrūķus, lai volda tovi mīra eņģeļi. Mēs tevi lūdzam, kungs un dievs. Kungs, mēs tevi lūdzam, atbrīvoj no visiem grākiem šūs mirušos ticēgūs, lai īkas šai dzēvē sekoja Kristum, varētu līdz ar svātajiem prīcotīs augšām ceļšanās gūdeibā caur Jēzu Kristu, mūsu kungu. Amen. Lūdzatīs broļu un mosas, lai dievs es varenais tavs pieņemšu manu un jūsu upurī. Mēs tevi lūdzam, kungs, pieņem ar labvielību šo upuri par toviem kolpiem šeit varakļonu kopūs apglobotajiem un pīvīno jūs tavu atpestītūs saimē uz milžim caur Jēzu Kristu, milsu kungu. Dīvs kungs, lai ir ar jums. Kungs ir ar tevi. Uz augšu sirdīs. Mūsu sirdīs ir pie kunga. Pazateiksim kungam, mūsu dīvam. Tas ir labi un taisnīgi. Patīsi, tas ir labi un taisnīgi, pareizi un svietīgi, ka tev dabas un tavs visvarīgais, milžēgais dīvs mēs pateicamīs vīmār un visur caur Jēzu Kristu, mūsu kungu.
jo viņš ir atdevis savu dzīvību, lai mūs globtu no noves, ir zīdojis pats sevi, lai tavam godam visi dzīvotu mūžīgi. Topiec kopā ar eņģeļu, kurim mēs tevi slavējam, prīcēgi sakūt. Kas par jums tiks atdūta. Taipat pēc vakariņam iesiema arī viķeri, pateicās vēlreiz un deva saviem mocekļiem sacēdams, Ņemiet un dzeriet no to visi, jo tas ir mana jaunos un milžīgos dērējumā sašņa biķers, kas par jums un par daudzim tiks izlīdz grāku pīdūšanai, dorit tu manai pīmiņai. Ticības noslēpums. Mēs iespēsim par Tavu norīgums, līdzināsim par Tavu augšām cešanos, līdz par Tavai atnošanai. Topies pieminādami Tava vītīdzumu šo dāla novi un augšām cešanos, mēs upurējam Tev kumšu dzīvības maizi un pestēšanas biķeri, un pateicamīs, ka mums esi ļovis stoviet tovā prīkšā un tev kolpot, mēs vāzanīgi lūdzam, lai svātais gors vīnai mūs visus, kas pīņemsim Kristus mīsu un asinis. Mēs vāzanīgi lūdzam, lai svātais gors vīnai mūs visus, kas pīņemsim Kristus mīsu un asinis. Atceries, kungs, savu baznēcu visā pasaulē, Īsaipījā mīlestībā leic ar mūsu pāvestu Franci, ar mūsu vēstu Puģoni un visiem gorecnīkiem. Pīmini savus saimnes lūcekļus, mūsu mirušos, kas atloboti šamā varakļona kopsātā, kuras te saisautis no šos pasaules pie sevis. Iem, kas bija vīnot ar tavu dālu, novēļā būt vīnotīm ar jūri augšam ceļoties. Atcerīs arī mūsu broļus un mosās, kas ir aizmuguši ar cerēju uz augšām celšanos, ka arī viss, kas ir mūši tavā žalsirdējumā, un ļauj viņam redzēt tavu vaigu. Apšālējis par mums visi, mēs tevi lūdzām, lai kupā ar svāto Dīva Mote, Jaunavu Mariju, ar svāto Jēzupu un Sveigavainu, svātajiem apustuliem un visiem svātējiem, kas tev vērši pateikami no mūžiem, arī mēs piltu mūžēgos, dzēvis cīnē, un varētu tevi teikt un slavīt, caur tavu dāvu, Jēzu Kristu. Caur Jēzu Kristu ar jūnu līmā, tev divam visu varenajam tāvam, svāto varā vīnējumā, ir visūts un slāve, visūs mūžu mūžu. Amen.
Svētais ir ar jums vienmēr. Tiksimies otrā mīra un izlaiguma zēme. Mīrs, lai ir ar jums. Kungs, es nāsmu cīnīgs, ka tu notupi manis, bet soki tikai vordu un muna dvēsē, jūs vasala.